Jānis strādā vietējā lauksaimniecības uzņēmumā Viļakā, un viņam ir savs īpašums, kuru viņš vēlas pārdalīt vairākos. Viņam ir jautājumi valsts zemes dienesta darbiniekiem par viena nekustamā īpašuma sastāvā esošu zemes vienību sadali, taču viņam mājās nav pieejams dators ar internetu pieslēgumu, lai varētu tos noskaidrot attālināti, un tuvākais valsts zemes dienesta klientu apkalpošanas centrs atrodas vairāk kā 60 km attālumā. Lai dotos uz valsts zemes dienesta klientu apkalpošanas centru, Jānim tas aizņemtu ļoti daudz laika, bet ir risinājums, kā šo pakalpojumu saņemt ātrāk un ērtāk. Izmantojot attālinātā ierēdņa pakalpojumus vietējā pilsētas klientu apkalpošanas centrā. Kas Jānim jādara? Jānis dodas uz klientu apkalpošanas centru Viļakā, lai saņemtu konsultāciju. Klientu apkalpošanas darbinieki laipni piedāvā attālinātā ierēdņa pakalpojumus. Kad ir pienācis norādītais tikšanās laiks, Jānis ierodas klientu apkalpošanas centrā. Centra darbinieks palīdz Jānim iekārtoties konsultācijas vietā klientu apkalpošanas centrā, pārbauda personas datus un pārliecinās, ka izdodas veiksmīgi sazināties ar konsultantu, paskaidro tehniskos sīkumus un datoru lietošanas nianses. Konsultācijas laikā Jānis ar speciālistu attālināti izrunās sevi interesējošos jautājumus. Jānis ir patiešām priecīgs, ka atbildes uz saviem jautājumiem varēja noskaidrot sev ātrā un ērtā veidā.